ko Veronas simboliem paralēli tam, kas šīs jau teica, ir Romeo un Džuljetas pilsēta, bet šī te romiešu laika arēna, kas ir saglabājusies no pirmā gadsimta, ir nu, pašā pilsētas centrā, jā? Vēsturiskajā un politiskajā centrā, jo blakus šī te dzeltenā savukās ir vietējās varas rezidencija Nākošajā tūrē, kad mēs brauksim pēc 25 gadiem, lai arī Romā cauri svētajiem vārtiem izietu, ja? Tad tad iečekošanās vieta. Un tomēr šajā laukumā ir arī daži ievērtīgi. Tur jāskatās. Atbilstoši tam, kā šis ir bijis šajā pirmajā gadsimtā, protams, ka tiek izmantot jau arī jauni materiāli, jo viss pilnībā...